Re, viss ēters ir te! Jā, bet detalizētāk par ierobežojumiem jau to līd pastāstīs kolēģis Ilja Koziņš. Savukārt pēc brīža pieslēgsimies Ģirtam Zvirbulim, kurš stāstīs par ierobežojumu kontroli. Jā, bet vispirms tātad par to, kas mums visiem no šodienas ir jāievēro. Sveiks, Ilja! Sveicināti kolēģi un sveicināti arī skatītāji. Vissvarīgākais, protams, ir šī komandanta stunda. Tātad tā būs jāievēro no 8:00 vakarā līdz 5:00 rītā. Un tā būs katru dienu vismaz līdz 15. novembrim. Svarīgākais ir šajā laikā uzturēties mājās. Un vienīgie izņēmumi ir, ja jums nepieciešams doties uz darbu, no darba. Ja, piemēram, ir nepieciešams kaut kāda medicīniska aprūpe vai arī ja ir nepieciešams nopirkt zāles aptiekā. Protams, tur ir daži citi izņēmumi, par tiem nedaudz vēlāk, bet ir svarīgi atzīmēt, ka arī tirdzniecības vietas to lielākā daļa ir slēgta, pieejami tikai pirmās nepieciešamības preču veikali, pārtikas preces, higiēnas preces, arī optikas preces. Un tas, kas parādījās burtiski divu pēdējo nedēļu laikā, es atvainojos dienu laikā pirms lockdowna izsludināšanas, ir arī grāmatnīcas, presizdumu tirdzniecības vietas un telekomunikācijas. Tātad arī šīs vietas būs atvērtas un pieejamas cilvēkiem. Protams, arī degvielas uzpildes stacijas un aptiekas. Šeit gan ir jāsaka, ka tām nebūs ierobežota darba laika. Šīs vietas varēs strādāt visu diennakti. Bet parastie veikali, kurus es pieminēju, no 6:00 rītā līdz 7:00 vakarā. Un vēl ir ļoti svarīgi atzīmēt, ka visi gājieni, piketi, sapulces, tātad šī publiskā pulcēšanās, viņa tiks nopietni ierobežota, cilvēki nevarēs iet ielās tādā kuplā skaitā. Un ja mēs runājam par mājsaimniecībām, tad privāta pasākuma atļauj tikai tik tālu, cik var pulcēties vienas mājsaimniecības ietvaros. Un ja, piemēram, cilvēki dzīvo katrs atsevišķi, viņi arī var satikties vienā vietā. Un likums sakarīgi, ka arī kultūras izklaides un citu veidu pasākumi nenotiek, savukārt pārtiku un citas preces, piemēram, saimniecības preces var iegādāties internetā arī. Piemēram, kas attiecas uz braukšanu privātajā transportā. Vienā auto drīkst uzturēties tātad viens mājsaimniecības pārstāvji vai divi cilvēki no dažādām mājsaimniecībām. Kas attiecas arī uz taksometra pakalpojumu, kas šinī laikā varētu būt ļoti aktuāli. Tur var būt vai nu viens pasažieris vai arī tātad viens mājsaimniecības locekļi vai arī pasažieris plus viņa asistents vai kāds cits, kas viņam palīdz. Protams, par izglītību runājot. Tātad no 1. novembra pēc skolēna brīvlaika 1.–3. klase mācīsies klātienē, visi pārējie attālināti vismaz līdz 15. Dievkalpojumi tātad dievnamos tie notiks tikai attālināti, bet būs pieejami reliģiski pakalpojumi individuālā kārtā. Cilvēks atnāk un tad viņš var parunāt ar priesteri. Bet ir vēl jāsaka, ka visi šie ierobežojumi un ziņas par to ir radījuši daudz tādu pamatot jautājumu iedzīvotājiem. Tīri par to, kā notiks šī sadzīve. Piemēram, vai drīkst izvest pastaigāties suni nakts laikā, vai arī, ja kaut kas dzīvoklī notiek, piemēram, kaut kāda santehniska ķibela, vai drīkst to santehniķi izsaukt. Un tad šodien valsts policijas priekšnieks Armands Rūks pateica, ka likumsargi izturēsies ar sapratni pret iedzīvotājiem un viņi aktuālajām lietām un, protams, vērtēs katru gadījumu atsevišķi. Un tagad es lūkšu, paskatīsimies to, ko viņš teica šodien. Ja jau redzēs tas policijas, ka tas suns ir un cilvēks ir izgājis ārā un citu cilvēku apkārt nav, nu tad faktiski, ko viņš tur var apdraudēt? Nu, būsim arī likumu normas nevajag tulkot tikai gramatiski, ir jātulko pēc jēgas un mērķi. Mērķi šeit ir izvairīties no pulcēšanās, izvairīties no kontaktiem, no dažādām mājsaimniecībām. Protams, ka mēs būsim ar sapratni un arī šos te cilvēkus un konkrētos gadījumus vērtēsim. Visbeidzot, ir svarīgi atzīmēt, ka vakcinētās personas, kas ir bijušas inficēto cilvēku kontaktpersonas, viņam arī uz šo laiku līdz 15. novembrim ir jāuzturas mājas karantīnā.